Re, viss ēters ir te! Bet jāteic, ka šo var saukt par lielo diplomātijas nedēļu. Nozīmīgāko attiecībās starp NATO un Krieviju kopš dzelzs priekškara krišanas. Augstā ASV un Krievijas diplomāti vakar Ženēvā sāka sarunas par spriedzi ap Ukrainu, Kijevā un rietumos nerimstot bažām, ka Krievija iespējams gatavo vēl vienu iebrukumu kaimiņu valstī. Pagaidām vērojama nepiekāpība no abām pusēm. Rietumvalstis Maskavas prasītās drošības garantijas sauc par absurdām, bet bažas rada tas, ka Krievija sev atstājusi pārāk mazu manevra telpu, lai no savām stingrajām prasībām atteiktos. Kādas ir iespējas atturēt Krieviju no iespējams iebrukšanas Ukrainā, vienlaikus nepiekāpjoties tās ultimātiem par būtisku NATO lomas mazināšanu mūsu reģionā? To mēs jautāsim Rīgas Stradiņu Universitātes Eiropas studiju fakultātes dekānam, Latvijas ārpolitikas institūta direktoram Andrim Sprūdam. Labrīt! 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 Es nezinu, savu veidu ķīlnieku krīze, kā to varētu nosaukt? Kā saukt to, ko mēs pašlaik pieredzam? Ja Ukraina varbūt uztver kā ķīlnieku, no vienas puses tā tad ir iebrukums draudi no Krievijas puses, no otras puses NATO paplašināšanās iespējas vai neiespējas. Kā vispār jūsu terminoloģijā to, kas pašlaik notiek, varētu raksturot šajā diplomātiskajā saspringuma laikā? Nu, noteikti raksturojumi ir dažādi no dažādām perspektīvām. Ja mēs dažkārt dēvējam diplomātiju par kontakta sporta veidu, tad šeit noteikti varētu attiecināt vai paplašināt to, kā kontakta cīņas sporta veids. Protams, šī cīņa savstarpējā saķeršanās ir ļoti, ļoti pamatīga, un tas nenoliedzam arī nav tikai tajā diplomātijas laukā, bet te ir tie riski, tas var eskalēties arī ārpus diplomātijas lauka. Protams, ka tas mūs visus padara diezgan nemierīgs, maigi izsakoties. Jā, nu jūs pats esat izteicies, ka Krievijas rīcība ar savām prasībām atgādina 19. nevis 21. Gadsimtu vai attiecīgi konflikta risinājumu, ja to var nosaukt par risinājumu, līdzekļi varētu būt tuvāk aiz iepriekšējiem gadsimtam nekā pašreizējiem. Jā, ļoti labs jautājums. Es domāju, ka tā ir tāda kombinācija pa vidu, ka, no kā mēs patiesi pabažījāmies, ka varētu būt tā 20. Gadsimta risinājuma, kas ietver sevi no vienas puses, protams, ka diplomātija, starptautiskās normas, starptautiskās institūcijas, kurās visas valstis ir vienlīdzīgas, bet tajā pašā laikā tomēr arī George Orwell dzīvnieku fermas elementi, ja tā var teikt, ir līdzīgi un ir vēl līdzīgākie, ir visi, bet ir tomēr tie lielie, tas arī tomēr neatstāja to mūsu, nu, ja tā var teikt, interpretāciju par to, kas arī notiek. Jā, nu no otras puses apskatnieki arī min, ka nu, ir pilnīgi skaidrs, ka Krievija ar Ameriku karot nu, nav izdevīgi. Tas nav labi nevienam, tas nedos nekādu būtisku iegūmu nevienam. Bet cik liels ir tas risks, ka Ukraina var kļūt par tādu nu, pēdiņās spēļu laukumu, kur tad lielvaras samērās ar savām spējām? Jā, es domāju, ka sākotnēji to, ko jūs teicāt ļoti precīzi, šeit nav apusējas ieinteresētības iziet uz tādu atklātu konfliktu. Var pat teikt interesanti to, ka kaut kādā ziņā Krievija un ASV pat varbūt ir zināmā veidā līdzīgas intereses, jo negluži varbūt labēlīgas tām pārējām valstīm. Līdzīgās intereses ir tādas, ka, protams, ka Krievija gribētu, lai no Eiropas un īpaši no Austrum Eiropas ASV nu, ja negluži aiziet, tad mazināt savu klātbūtni, un faktiski to var attiecināt arī uz pašu ASV. ASV, es domāju, ka gribētu, lai Eiropā būtu zināma stabilitāte, jo ASV šobrīd pat ir daudz vairāk vērst uz iekšienu, un diemžēl šī tendence tā būs arī nākotnes tendence, nu, tā mēs neizvairīsimies, ka visticamāk ASV tiešām būs vērst vairāk uz iekšienu, un otrs, ja mēs runājam par, teiksim, tādu strateģisko prioritāro virzienu, tad vispirms ASV skatās, protams, kad uz klusu okeānu, uz Ķīnu. Un šeit viņi gribētu salīdzinoši tādu mieru, ka viņai nebūtu nemaz tā klātbūtne, tik nepieciešama būtu šī strateģiskā stabilitāte. Bet Ukraina, jā, Ukraina tiešām ir tāds ģeopolitiskais šaha nozīmīgs laukums, un tā tomēr izspēle tā vien izskatās, ka viņi tur turpināsies. Viņi visticamāk vismaz no ASV puses noteikti nebūs atklātā militārā konfliktā, ja Krievija uz kaut kāda eskalācija izies, bet, protams, ka tur tā Pandoras lāde būs vaļā uz daudziem dažādiem citiem, teiksim, tā elementiem, sākot no sankcijām un beidzot arī, protams, ka nu, netieši arī militāru atbalsta Ukrainai. Cik daudz gadījumus jūs varat minēt, kad stingras sankcijas ļauj radikāli mainīt situāciju?
Jautājums ir vietā, bet var teikt arī otrādi, ka principā sankcijas nedarbojās, kamēr viņas sāk netieši darboties. Un, ja mēs runājam arī par Krieviju, tad skaidrs, ka mēs nevaram precīzi pateikt, kurā brīdī sankcijas vai sankciju draudi arī sāk darboties, bet netieši daļa no šīs te izspēles tas ir. Kopumā jums atkal jautājumā ir ļoti liela pamatotība, ka teiksim tādas no sankcijām nevajag gaidīt, ka tas mainīs vismaz noteikti ne režīmus, bet sankcijas parasti tomēr ietekmē to pozīciju, kas ir politiskajā jomā vismaz starptautiski. Sankcijas, stingra pozīcijas demonstrēšana, iespējami uzbrukuma draudi. Es ar tādām stingrām valodas normām šeit sastopamies šajā diplomātiskajā kontakta cīņā, kā jūs teicāt šajā sarunā. Protams, bažas ir par to, kas tad pēc tam, ka šī diplomātiskā spēle, saspēle būs beigusies NATO un Krievijas padomes sarunas arī tajā skaitā, kas vēl ir priekšā. Vai ir tāds rezerves kārtas, kā jūs teikt, vispār vienai un otrai pusē kabatā, ko izspēlēt? Vai tomēr diezgan nu, tas, kas rāda bažas, jā, iežmiegtas tur ir. Var teikt abi divi, jo sevišķi Krievija, kurai ne tā aiziet no Ukrainas pie robežas, ne tā tajā iebrukt, atkarībā no tā, ko piekrīt rietumi. Jā, ja mēs runājam arī par tiem stingrajiem instrumentiem, kas ir, nu tad es teikšu, tomēr varbūt tā tieši. Noteikti stingrākais instruments pret Krievijas potenciālo agresiju vai šo te situācijas eskalāciju ir Krievu karavīra zāra, kas nāk no Ukrainas. Nav sankcijas, nav, protams, ka šī savstarpējā miedarbība tas, kas izšķirs visu pirms. Es domāju, ka, protams, ka Krievija arī nu, apsver to, kas konflikta gadījumā notiktu tīri, ja tā var teikt, tajā konkrētajā vidē. Un, protams, ka risks, es domāju, ka to ļoti labi Krievi ir apzinās, ka risks šeit ir, ka tie, teiksim, tāds konflikta atvēršana vaļā, no tas nozīmē arī upurs arī no Krievijas puses. Un šeit sabiedrībai, Krievijas sabiedrībai tāda milzīga vēlme pēc tā nav. Ja mēs redzam, arī Krievi, protams, bija pilnīgi bezasiņaina, Donbass ir diezgan asiņaina, bet tur savukārt Krievi vismaz saka visu, ka viņi tur nav klātesoši. Tā kā, protams, ka šis ir jāatcerās kā viens no tādiem svarīgiem instrumentiem. Un līdz ar to, protams, kā ir Ukrainai šī militārā palīdzība atbalsts. Viņš ir arī ļoti svarīgs, ka Ukraina tajā brīdī, ja tiešām situācija eskalējās, viņi ir spējīgi arī pretoties. Ja mēs runājam par tām rezervas kārtīm, tad nu, atkal tās rezervas kārtas noteikti, ka neviens jau īsti nevēlās varbūt tādu pilnīgi atklātu konfliktu, vēlās interešu ievērošanu. Krievijai, protams, kā viņi pats saka, viņi ir piespiesti pie sienas, viņi tālāk atkāpties vairs īsti nevar. Tā ir daļa no diplomātijas, ka šeit piekāpšanās nav pilnīgi nekāda iespējama, bet arī vakardienas 8 stundu sarunas liecina par to, ka nu, tomēr vēlme pēc sarunām ir un sapratni par to, ka savādāk ārpus sarunām būs grūti kaut ko arī panākt, nu, tas tomēr ir klātesoši. Pat, ja, protams, kā mēs redzam arī šajās video ainās, nu, nekāda sākotnēji pilnīgi draudzīgā sasveicināšanās starp pusēm nebija, un glāze noteikti vairāk ir tāda pustukša nekā puspilna, ja mēs runājam par sarunu rezultātiem. Kur šajā visā lielvaru berzē esam mēs, Latvija? Ja es tikko kā teicu, ka attiecībā uz rietumiem un Krieviju attiecībā uz to, kas notiek Ukrainā, glāze vairāk ir pustukša, tad es teiktu tā, nu mūsu glāze vairāk ir puspilna. Mēs esam tomēr tajā drošības robežas drošajā pusē. Kā Baidens ir teicis, nu, mēs esam tomēr daļa no šīs svētā piektā panta teritorijas, kurā, protams, ka musketieru princips viens par visiem, viss par vienu, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet šeit arī ir daži, teiksim, tā piesardzīgi elementi. Ja, protams, ja notiek eskalācija reģionā, nu, es domāju, ka mēs nejutīsimies pārlieku droši, kā tas bija pēc 2014. Gada. Ja tiks ierobežotas mācības, tad mēs, protams, diezgan piesardzīgi skatāmies uz šo punktu, kur faktiski vakar bija vienīgais no tādiem saskarsmes punktiem, ka mēs varam domāt par mācību ierobežošanu savstarpēji pie robežas. Un skaidrs, ka mēs vēlamies, lai šeit tā NATO klātbūtne būtu skaidra, konkrētai skaitā arī mācību ziņā. Un lielā lieta, ko es minēju jau iepriekš, protams, tas, kas mūsu uztrauc, ir tā ASV klātbūtne. Un šeit, nu, ja ASV nav, tad arī vakar kā apliecina šīs sarunas par Eiropas drošības arhitektūru. Vispirms runā Krievija un ASV, un faktiski Eiropa nu, kaut kur ir, un, protams, ka būs šajā NATO sanāksmē. Bet fonā izskatās, kaut kur tā. Ka nav galvenais spēlētājs šajā te izspēlē par to, kas tad notiek Ukrainā un kas notiek Austrum Eiropā un Eiropā kopumā. Varbūt šis nav tas brīdis, kad Eiropai pašai uzstāties, varbūt
Nu, tas ir tāds gudrs gājiens, nedaudz pagaidīt, kamēr ASV ar Krieviju parunājās. Vai, kā jūs teiktu, ko mēs varam gaidīt tuvākās dienas tieši no tādas Eiropas diplomātijas iesaistes? Es domāju, ka taisnība jums ir par to, ka, nu, ja mēs runājam NATO, mēs domājam vispirms ASV, un tā ASV klātbūtne ir svarīga, bet nu, Eiropas diplomātija viegli šizofrēnija, protams, ir tajā ziņā, ka dažkārt mums šķiet, ka ASV ir par daudz, un dažkārt mums šķiet, ka ASV ir par maz. Bet es domāju, ka šeit būs tie jautājumi par to, ka Eiropai būs jādomā par tiem instrumentiem, kā tā pati var spēlēt nozīmīgāku lomu, ja negluži uzreiz šajās sarunās, tad tomēr kopumā Eiropas drošības arhitektūra.